Gal, palauk, vien, divi, atpakaļ trīs, četri, pakreisi, viens, divi, atpakaļ trīs, četri, vēlreiz, divi, atpakaļ trīs, četri, pakreisi, viens, divi, atgriežamies atpakaļ, četri, uz austiņu, viens, divi, un taisni, pakreisi, viens, divi, trīs, četri, un neviens, divi, trīs, četri, un neviens, divi, un trīs, četri. Pirmais par debrā, viens, divi, trīs, četri. Augšā viens, divi, trīs, četri. Un varā viens no pirkstiņiem, divi, trīs, četri, un neviens, divi, trīs, četri. Pakreisi, viens, divi, trīs, četri. Augšā viens, divi, trīs, četri, viens, divi, trīs, četri, un viens, divi, trīs, atpakaļ, un neviens, divi, trīs, četri, viens, divi, trīs, četri, viens, divi, trīs, četri, viens, divi, trīs, četri, un pakaļ kreisi, ja, šeit, un pirmā, un atkal lejā. Un atkal beigās jūs varat pastiept smukuriņus. Jā, lūdzu sakojiet tam, kā jūs sēžat, neaizmirstiet tur visām galviņām, par kurām runājāt. A un Ž, 5, 4, 3, 2 pirkstiņš, ja? Un ar divām lāksniņām. Jā, paldies!